Neatliekamās medicīnas klīnika ir slimnīcas sirds. Te tiek glābtas dzīvības, bet paralēli klīnika nes arī vislielākos zaudējumus. Pacientu pieaugumam ir vairāki iemesli. Turpina sāsināties Covida laikā slikti aprūpēto hronisko pacientu veselība. Pēc izrakstīšanas no slimnīcas cilvēkiem trūks naudas zālēm un aprūpei, un viņus atved atkal – insulti, infarkti, traumas. Īpaši liels pieplūdums jūtams no Pierīgas reģioniem, Ropažiem, Ogres, Ādažiem, Salaspils. Palīdzību šeit meklē arī no Bauskas, Jelgavas un Cēsu novada, vietām, kur ir savas slimnīcas. Izveidoti papildus posteņi, šīm māsām un ārstiem arī jāmaksā. Palielinās izmaksas attiecībā gan uz personāla atlīdzības neizbēgumu pieaugumu pārsvarā uz virsstundu rēķina, Un arī, protams, medikamentu, medicīnas preču izmaksas var gadīties, ka uz gada beigām nauda, kas ir piešķirta neatliekamās palīdzības nodrošināšanai, mūsu slimnīcā var beigties. Slimnīcas valde brīdinājusi kapitāla daļu turētāju veselības ministriju, ka esošā budžeta plānošanas formula neder, jo katru gadu pacientu skaits aug. Salīdzinot ar 23. Gadu, tāpat tas pieaugums ir 12%. Cits plānveida pacients mēs varam kaut kādā veidā varbūt nedaudz šķirot un, protams, pagarināt rindas, ko pacienti, protams, būs neapmierināti, tad neatliekamais pacients ir tas, kuram palīdzība ir jānodrošina tūlīt un tagad. Kopumā slimnīcās, kas sniedz neatliekamo palīdzību, jau izveidojusies 8 miljonu eiro pārstrāde. Tie ir tikai pirmā ceturkšņa dati. Veselības ministrijā to zina. Mums ir ļoti ierobežots finanšu resursu, lai nodrošinātu visu pārstražu apmaksu. Šī problemātika ir saistīta ar to, ka mums kopumu valstī nav pietiekams finansējums, lai no valsts puses nosekt visus nepieciešamos pakalpojumus. Veselības budžets ir 11% no visa Latvijas valsts budžeta. Tie ir 1,88 miljardi eiro. Lausties tiek slimnīcām, šogad tie ir 674 miljoni eiro. Nacionālajā veselības dienestā jau saņemtas ziņas par pārstrādi 13 miljonu eiro apmērā. Gada vidū sekos budžeta pārplānošana, proti no slimnīcu neiztērētās naudas citām lietām noseks sniegto neatliekamo palīdzību. Vasaras periodā plānveida pakalpojumi būtiski krītās. Līdz ar to gada griezumā šim te pārstrādēm vajadzētu izlīdzināties. Bet jā, kā jau es minēju, uz 6 mēnešiem mēs veiksim pārplānošanu, tātad prioritāri noseksim neatliekamo palīdzību un tad pārējās programmas. Taču pašreizējais valsts naudas daudzums medicīnā ir vidēji puse no nepieciešamā. Naudas pārlikšana no viena maka citā neatrisina galveno problēmu – pakalpojuma pieejamību. Pārāk ilgi gaidot izmeklējumus vai operācijas, plānveida pacientu stāvoklis sāsinās, un viņš slimnīcā tiek ievests ar bākugunīm un sirēnām, kā akūts. Aikīns, Jānis Goldbergs, Olofs Peršovics, Latvijas televīzija.